Cienījamās dāmas, godāmie kungi, Rīgas pilsētas un interkultūru vārdā sveicam jūs nāciju Grand Prix Rīga 2017 un 3. Eiropas Oru olimpiādes 2. Konkursa dienā. Ladies and gentlemen, on behalf of City of Riga and Interkultūru, I welcome you to the second day of the Grand Prix of Nations Riga 2017 and 3rd European Choir Games. Pirms sākam konkursu, lūkšu jūs vēlreiz pārbaudīt, ka jums ir izslēgti jūsu mobīlie telefoni. Lūgums arī neienākt un nepamest zāli koru uzstāšanās laikā, kā arī neveiciet foto uzņēmumus ar zipspuldzi. Before we start the competition, we kindly ask you to switch off your mobile phones. Please do not leave or enter the concert hall during the performances. And please mind that flash photography is forbidden. Šovakar mēs dzirdēsim koru uzstāšanās konkursā Nācija Grand Prix Rīga 2017 kategorijā GP4 pieaugušo kori. This evening you will see the competition performances of Grand Prix of Nations Riga 2017 in the category GP4 Adult Choirs. Bet vispirms ļaujiet man jūs iepazīstināt ar starptautiskās žūrijas locekļiem. Please allow me first to introduce the members of the international jury. Mārtiņš Ozoliņš, Latvija, Latvija. Benedikt Bjonski, Polija, Poland. Aleksandr Rižinski, Krievija, Russia. Karnel, Dienvidāfrikas Republikā, South Africa. Donka Miteva, Vācija, Germany. Vītautas Miškinis, Lietuva, Lituānija. And Eva Horn Fusnes, Norvēģija, Norway. Mēs turpinām konkursu kategorijā GP4 pieaugušo kori. We continue with the competition in category GP4 Adult Choirs. Un sveiksim uz skatums kori no Latvijas. Please now welcome on stage a choir from Latvia, Riga Technical University Female Choir Delta. Šādu programmu. The choir has prepared the following pieces. Ilze Arne, pasaka, Frūde Fjonghe, Etnemen Boelie, Maija Enfelde, mēnes dziesma, Jonas Tamuljonis, Šarkala Varnela, Maija Enfelde, pēc pērkoņa, kora diriģentes, conductors, Inta Eisenberga Cērmane, Elīze Hvane and Aija Bogdanet.